Tukuma pilsētas modes dejas studija Demo aicina tevi iemācīties dejot. Ir iespēja bērniem un jauniešiem sevi pilnveidot un attīstīt dejā. Šeit dejojam modes deju, mācamies no pašiem ritmikas pamatiem, beidzot ar breiku, hiphopu, ar modernā baleta pamatiem. Šeit dejo bērni no 7 līdz 25 gadiem. Viņi izkop savu stāju, attīst savu fiziskās un garīgās īpašības. Tā kā aicināti tīpaši ir puiši no 12 līdz 18 gadiem. Dejo gan meitenes, gan puiši. Arī dejojam komerc pasākumos, gan jūsu ballītēs. Tā kā www.demodejas.lv, nāciet, pievienojieties, un mēs jums iemācīsim dejot. Nāc dejot!